Žēlastība jums un miers, lai ir no Dieva mūsu Tēva un no mūsu Kunga un Pestītāja Jēzus Kristus. Šajā vakarā mēs savām pārdomām ieklausīsimies vārdos, kurus mēs lasām Mateja evaņģēlī 9. Nodaļā, kur sākot ar 18. Pantu tā ir rakstīts. Jēzum ar viņiem vēl runājot, redzi, kāds vecākais nāca un nometās ceļos viņu priekšā un sacīja, mana meita nu pat nomira. Bet nāc, uzliec viņai savu roku un tā dzīvos. Jēzus piecēlies sekoja tam kopā ar saviem mācekļiem, bet redzi kāda sieviete, kas 12 gadus slimoja ar asiņošanu, pienāca no mugurpuses un pieskārās viņa drēbju malai. Viņa pie sevis sacīja, ja vien es kaut viņa drēbēm pieskaršos, kļūšu veseli. Bet Jēzus pagriezies un viņa ieraudzīs sacīja, esi droša meita. Tava ticība tevi ir dziedinājusi, un sieviete kļuva vesela tajā pašā brīdī. Kad Jēzus ienāca vecākā namā ieraudzīja flautistus un trokšņainu ļaužu pulku, viņš sacīja, ejiet prom, meitene nav mirusi, bet guļ, bet tie viņu izsmēja. Taču, kad ļaudis bija izraidīti ārā, Jēzus iegājas iekšā satvēra viņas roku, un meitene piecēlās. Runas par to izplatījās visā apvidū. Āmen. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies, ka Tu ļauj mums dzirdēt Tavus vārdus. Mēs Tevi lūdzam svētī mūs tos pārdomājot. Ļauj katram sadzirdēt to, ko Tu mums vēlies sacīt, jo Tavi vārdi ir mūžīga patiesība un dzīvība. Āmen. Jāņa evaņģēlijs kādā vietā runā par Jēzus dzīves mērķi. Viņš saka, es esmu nācis, lai tiem, proti Jēzus mācekļiem, proti mums, lai tiem būtu dzīvības pilnība. Un kā mēs to daudzreiz esam pieminējuši, tieši tāda bija pirmo mācekļu pieredze ar šo cilvēku, Jēzu. Viņa pieredze bija tāda, ka atšķirībā no daudziem citiem, kas par Dievu viņiem ir stāstījuši un runājuši, šis cilvēks ir viņus ļoti personiskā veidā aizsniedzis un izglābis. Viņš ir piešķīris to īsto patieso pilnvērtīgo dzīvi. Sastapšanās ar šo neparasto cilvēku, ko vēlāk viņi sauca par patieso Dieva dēlu, bija tā, kas izmainīja dzīves ceļu. Bez tā, viss viņu dzīvēs būtu turpinājies pa vecam, un iespējams nekas patiesi būtisks nebūtu noticis. Lūk par to, kādā veidā notiek šāda dzīves atdošana, dzīvības iedošana, sastopoties ar Kristu, manuprāt, runā šis nelielais fragments no Mateja evaņģēlī, ko mēs esam aicināti pārdomāt tieši šodien. Evaņģēlista Mateja dienā. Tas ir gluži vienkāršs fragments starp daudziem no viņa evaņģēlī. Un šeit mēs nevaram atrast kādus filozofiskus augstus vārdus. Bet tas, kas Jēzus ir un ko viņš nozīmē, mums tiek pasniegts un paskaidrots ar tādiem kā simboliem, kur tu vienkārši norises veidā ieraugi. Ko tas nozīmē? Sastapties ar Dievu. Pie tam tādā vienā fragmentā, tikai dažos pantos, ir aptrāts gandrīz viss cilvēciskās pieredzes spektrs. Mēs lasam par aizlūgumu, kuru izsaka kāds izmiss tēvs, kura meita šķiet ir aizgājusi bojā. Tur mēs lasam par kādas sievietes pašas, aktīvu rīcību, lai sastaptos ar Jēzu un pieskartos viņam. Te ir cilvēks, kas gadiem ilgi ir slimojis, ar asiņošanu, kas saskaņā ar jūdu izprati nozīmē nemitīgu dzīvības zaudēšanu. Nu, tātad šī sieviete ir zaudējusi dzīvību un nav varējusi dzīvību dot nevienam citam. Te ir pavisam mazs bērns, šī mazā meitenīte, kura šķiet nemaz vēl nav īsti sākusi dzīvot, bet jau
viņas dzīvības avots ir apdraudēts. Te ir dažu cilvēku ticība, bet ir arī neticība, kur cilvēki izsmēj Jēzu, tad, kad viņš runā par meiteni kā par aizmigušu. Nu, vārds sakot, kā jau tas dzīvē mēdz būt? Pilns dažādu attieksmi, attiecību, problēmu, spektrs. Un, protams, tad, kad mēs lasam šādus un līdzīgus evaņģēlija tekstus, mēs vienmēr varam palikt pie notikuma ārienas. Uztvert šo visu kā vēsti par Jēzus īpašajām spējām. Jēzus nodemonstrē, kas viņš patiesībā ir. Viņš var piecelt mirušos, viņš var vienā mirklī dziedināt slimības, kas gadiem ilgi nav varētas uzvarēt. Un pirmā brīdī tas liekas tā ļoti svarīgi, to apliecināt. Taču, ja mēs domājam, ko gan tas mums tā īpaši iemāca, tur jau tā lieta, ka teorētiski mēs zinām, ka Dievs var visu. Jā, varbūt arī Jēzus var visu. Bet mūsu īstais jautājums nav par to, ko viņš var, bet ko viņš dara, ja tā drīkst sacīt. Mūsu jautājums ir par to, kā tad šis dzīvības spēks nonāk pie mums, un kāpēc dažkārt ir sajūta, ka pie mums tas nenonāk. Kāpēc nevienmēr mēs dzīvojam ar šo priecīgo sajūtu, ka mūsu dzīvē aumaļām plūst Dieva mīlestība un dzīvības pārpilnība un viss tas labums, ko mēs evaņģēlijos redzam aprakstīt. Kas par vainu? Ko mēs esam izdarījuši nepareizi? Varbūt esam nolemti tādam liktenim? Ko mums ar to iesāk? Taču man liekas, ka tā pirmā lieta, kas mums ir jāmēģina saprast caur visu, kas evaņģēlijos ir sacīts, mums būtu jāmēģina ieraudzīt, kā Kristus klātbūtne pilnīgi jaunā veidā pasniedz vai ļauj ieraudzīt pašu dzīves un dzīvības jēdzienu vai pieredzi. Kā jau sacīja evaņģēlija, dažādos veidos ilustrē to, kā Jēzus ietekmēja cilvēku dzīves. Viņi mēģina mums parādīt, nu kā tad tas notika, ka Jēzus klātbūtnē cilvēki piedzīvoja pārmaiņas, par kurām vēlāk liecināja un sacīja, ka Dievs ir pieskāries, Dievs ir dziedinājis, Dievs ir piecēlis, palīdzējis. Kāpēc es to pieminu? Tāpēc, ka mums ir īpaši svarīgi to kā reizi atpazīt, ka mēs cilvēki parasti dzīvi, dzīves pilnību, laimi asociējam ar to, ka mūsu dzīvē viss notiek tā, kā mēs gribam. Un mums liekas, ka dzīvības pilnība, tas noteikti nozīmē dzīvi, kurā nav izaicinājumu un pārmērīgi daudz grūtību. Laba dzīve. Ir mierīga dzīve, vai ne? Laba dzīve ir tāda, kurā tu tiec pasargāts no visa, kas varētu tev traucēt. Un tas ir milzīgs atklājums, ko mēs ieraugam, protams, visspilgtāk Jēzus dzīves noslēgumā, viņa dzīves kulminācijas laikā, ka viņš uz dzīvi skatās citādi. Ka tas, vai mums ir vai nav dzīve un dzīves pilnība, kāreiz nav jautājums par slimībām, par grūtībām vai to trūkumu, pat arī ne par nāvi. Jautājums par dzīvi, ko nozīmē būt dzīvam, ir daudz dziļāks par šīm ārējām lietām. Redziet, ja mēs tā vienkārši lasam un dzirdam evaņģēlija vārdus un tulkojam tos tā ļoti burtiski, mēs bieži vien paējam garām galvenajai vēstī. Mēs neieraugam simbolus. Ko nozīmē šie stāsti? Ko nozīmē stāsts par sievieti? Kas ilgstoši ir slimības nomākta. Ko nozīmē stāsts par tēvu, kura dzīve draud apstāties, jo šķiet viņš zaudē savu
lielāko dārgumu, savu meitu. Slimība šeit parādās kā zīme tam, ka mūsu dzīves ir iedragātas. Tajās ir lietas, kuras mēs tur negribētu redzēt. Un tad, kad mūsu dzīve tiek ārēji iedragāta, un tajā notiek tas, ko mēs negribam redzēt, mēs bieži vien uzskatām, ka līdz ar to ir sniegta atbilde. Mūsu dzīve nav izdevusies. Kaut kas tajā būtisks pietrūkst. Kurš man palīdzēs no tā visa tikt vaļā? Kurš man iedos to, kas man trūkst? Taču Jēzus skatās uz lietu stipri savādāk. Atļaujiet man tā to apgalvot. Viņš raugās uz to, ka daudz biežāk, daudz vairāk mums nākas sastapties ar dzīvības trūkumu, nevis tajā, ka mums ir izaicinājumi. Bet problēma ir mūsos pašos, mūsu iekšējā dvēseles un gara sfērā, kur tik bieži mums pietrūkst spēka, drosmes, pārliecības, ka mēs spējam dzīvot un iet uz priekšu. Un tas, ko Jēzus deva cilvēkiem, bija nevis šī ārējā garantija, ka viss viņu dzīvē notiks kārtīgi, ka notiks tā, kā viņi to ir iedomājušies. Bet viņš vēlējās atvērt mūsos katrā ielikto spēka avotu, kas plūst kā dzīves trauma. Kas paredz to, ka mēs iekšēji saprotam, ka mūsu īstais dzīves atskaites punkts nav atkarīgs no ārējām lietām. Stāsts citiem vārdiem ir par spēju pilnvērtīgi dzīvot šajā ciešanu pilnajā pasaulē. Jēzus nevis mūs pārceļ citā pasaulē, kur visapkārt ir parastā pasaule, bet nu tādā nelielā lokā mums un mūsu dzīve, tur viss notiek pilnīgi savādāk. Tur nav ne slimību, ne ciešanu, ne ļaunumu. Nē. Tas nozīmē, ka mēs spējam dzīvot tikai citā pasaulē, nekā tā reālā pasaule, kurā mēs esam. Bet jautājums ir par to, kā mēs varam dzīvot šeit. Dzīvot par spīti daudzajām nastām, kas mums ir jānes. Dzīvot apstākļos, kur mūsu ķermenis ir brīžiem dzīvības pilns un brīžiem tam daudz kā pietrūkst. Pasaulē, kurā mūsu gars var būt stiprs vai vājš. Kā mums nonāk līdz dzīvei, kas ir pamatota nevis ārējās lietās, bet Dieva klātbūtnē. Un te mums ir jāatgriezt pie jēdziena, kas caurauž visu jauno derību. Un šis jēdziens ir ticība. To, cik milzīga ir tās loma, šis notikums ilustrē ļoti dramatiskā veidā. Lūk, tur ir kādi, kas izsmēja Jēzu, kad viņš nāk un paziņo, ka meitene guļ, viņa ir jāpamodina. Šie cilvēki uzskata, ka tāda lieta nav iespējama. Bet Jēzus viņus izdzen laukā, un viņi nemaz nevar būt šī brīnuma, šīs augšām celšanās liecinieki, jo tik ilgi, kamēr mēs negribam redzēt iespēju, vai nespējam redzēt iespēju, ka mūsu dzīves var mainīties, tās visticamāk nevar mainīties. Un atkal nevis tāpēc, ka kāds no malas tās nevarētu izmainīt, bet tāpēc, ka mēs paši neticam, ka mūsu dzīve var izdoties. Tur ir kāda sieviete, kura ir smagas nastas nesus daudzus gadus. Un viņa tic, ka tas, kas viņai ir vajadzīgs, ir sastapšanās ar Kristu, ar Dievu. Viņa saka, ja vien es varētu saskarties ar viņu, kaut viņa drēbju malai pieskarties. Es zinu, ka tad es dabūtu atbildi. Un viņa nāk un šķiet gandrīz vai paslēps viņam pieskaras. Un tad brīdī Jēzus pagriežas pret viņu un saka, tava ticība
tev ir palīdzējusi. Un tas ir ļoti svarīgi. Ir palīdzējusi nevis tava darbība, nevis tā drēbju mala, bet tava ticība. Kas tā ir par ticību, tā pavisam noteikti nav ticība, kuru mēs saprotam kā aizsegu nezināšanai, kur cilvēks saka, nu es īsti nezinu, bet es ticu, ka ir tā un tā, un es ticu, ka reiz notika tā un tā. Jo nedz izmislušais tēvs, nedz šī sieviete nemeklē teorijas. Viņiem vajadzīgs spēks izdzīvot šo dienu, šo situāciju, kurā viņi ir nonākuši. Un tas, ko mēs redzam šeit kā ticību, ir, ka tā ir tā kā lēca, kā palielināmais stikls, kas sakopo vienā punktā visus mūsu dvēseles starus, mūsu dvēseles spēkus, cerības un izmisumu, pārliecību un šaubas. Šeit mēs esam tādi, kādi mēs esam, bet šī ticība ir šī galējā dvēseles aktivitāte, kur tu vari pazaudēt visus ierastos pieturas punktus, bet tu zini. Kas tu patiesībā esi? Tu uzticies tam ceļam, kuru tu eji. Viss tavā ārējā pasaulē rāda kaut ko vienu, bet tu zini savā sirdī, ka tev jāskatās dziļāk par to, ko acis rāda. Man jāsastopa viņš, kas man ir radījis, man ir jāsavienojas ar viņu. Tad es varēšu dzīvot. Mēs nojaušam, ka gan izmisušais tēvs, gan slimā sieviete kaut ko jau ir dzirdējuši un zina par Jēzu. Bet tā ir tāda savu veidu sastapšanās pa gabalu. Nu, lūk, tur ir kāds, par ko mēs esam dzirdējuši. Bet tagad, un to ir svarīgi pamanīt, viņi meklē un atrod kaut ko citu. Un tas ir pieskāriens. Tā ir situācija, kad pazūd distance, kad notiek savienošanās. Un es saprotu, ka Dievs manā dzīvē, tur, kur es esmu, ir ar mani kopā. Tāpēc tai sievietei vajag pieskarties Jēzum. Tāpēc Jēzus satver aiz rokas šo mazo meiteni. Tad, kad es vairs neesmu viens, mans skatījums un sajūta mainās. Ļoti bieži mēs ikdienā paējam viens otram garām. Mums nav laika iedziļināties. Mēs pat nenojaušam, kas cilvēku dzīvēs notiek. Bet tur, kur mēs sastopamies ar kādu, kas mūsos ir ieinteresēts, tas mūsu dzīvi maina. Ā, nē, nekā brīnumdars, kas mūsu vietā visu nokārto, bet tas maina mūsu izjūtu par to, ka mēs spējam šajā pasaulē būt. Izmisušais tēvs un slimā sieviete vēršas pie Jēzus, ne jau kā tādi, kas tagad ir atraduši gudru veidu, kā vienkārši piepildīt savas vēlmes. Lūk ir viens. Pajautāšu. Visas grūtības pazadīs. Nē, viņi nāk pie Jēzus. Un viņi nāk kā tādi, kas pat īsti nezin, kas ar viņiem notiks. Tā ir mana pārliecība. Viņi nojauš, ka tur ir palīdzība, bet kā tieši tas izpaudīsies, to pat viņi nezin. Viņi ļaujas Dieva darbībai. Un man liekas, ka tā sajūta ir tāda, ka Jēzus pieskarās viņiem un saka viņiem ļoti lielus vārdus. Tu vari celies, tu vari dzīvot. Un liekas, tas nav nekas, un reizē tas ir pilnīgi viss, ka kāds cilvēks mums var šos vārdus pateikt īsti un patiesi. Tanī brīdī caur šo cilvēku pats Dievs uz mums runā. Es gribu jums teikt, ka tas cilvēks, kas vēlas no Jēzus pakalpojumus, nu tā, ka ir kāds, kas manā vietā lietas nokārtos, ļoti bieži ir vīlies. Jo nav noticis lēciens, kas visu cilvēku esību sakopo vienā punktā un pārmaina. Vēlmē dzīvot to dzīvi un tādu dzīvi, kādu Kristus rāda. Jo Jēzus nav vēlmju piepildāmā mašīna, bet ik viens, kas vēlas, lai Jēzus izglābj viņa dzīvi,
kas meklē pie Kristus to, ko apzinās sevī trūkstam, šo aktīvo, drosmīgo, apņēmības pilno gatavību pieņemt savu daļu un savas nastas un dzīvot un zināt, ka ar to nekas nebeidzas un tur galā tas mērķis ir labs. Par spīti visam dzīvot un būt cilvēkam, kurš zina, kas viņš ir un kāpēc viņš šajā pasaulē uzticis. Kas tā Kristum tuvojas, nekad neaiziet ar tukšām rokām. Jā, šie konkrētie cilvēki meklē pie Jēzus palīdzību konkrētās bēdās, un tas nav nepareizi. Taču tas, ko viņi ieguva, un ko mēs esam aicināti iegūt caur šādām reizēm, kad mēs pulcējamies kopā pie viņa vārda un sakramenta, ir tas, ka viņš mums iedod spēju dzīvot, nevis citu dzīvi, bet spēju dzīvot. Un tad, kad jūs atgriežaties atpakaļ katrs savās gaitās, un mums katram ir savas nastas, ko mēs nesam, tad paņemiet līdzi no šī evaņģēlija fragmenta šo vienu sajūtu. Varbūt Jēzus pat neko mums nesaka. Viņš nedod mums nekādas pamācības, bet ziniet, ko viņš izdara šādos divkalpojumos. Viņš vienkārši pieskars mūsu rokai. Līdzīgi kā šai meitenei, viņš vienkārši paņem mūsu roku. Un ticam vai nē, un būtu labi, ja mēs ticētu, tas ir brīdis, kad mēs saprotam, mēs varam. Lai kas nāktu mums priekšā, mums izdosies. Mēs ejam uz priekšu, un Dievs mūs nekad neatstās. Āmen.